Vakar kandidāti pēdējo dienu varēja pieteikties konkursā uz Daugavpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja amatu. Tikmēr veselības ministrs Hosāms Abumerī pēc viesošanās Daugavpils slimnīcā pieņēma lēmumu lūgt izvērtēt iespēju pārņemt to valsts pārvaldībā. Atgādināsim, līdšanējais slimnīcas vadītājs vairāk kārt cēlis trauksmi par katastrofālo finanšu situāciju ārstniecības iestādē, norādot, ka tuvākajā laikā tai draud bankrots. Slimnīca arī lūgusi atbalstu no valsts 7,6 miljonu eiro apmērā. Ministrs uzsver, ka risinājumi ir steidzami jāmeklē, jo Daugavpils slimnīcā ir milzīga loma ne tikai veselības pakalpojumu pieejamības nodrošināšanā Latgales reģiona iedzīvotājiem, bet tas ir arī valsts drošības jautājums. Un Hosam Abumerī šajā rītā esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Ja mēs runājam tieši par Daugavpils slimnīcas nākotni, kādu scenāriju šobrīd jau var iezīmēt, lai tiešām slimnīcā nebūtu bankrots? Mēs tagad ministrijā izpētām situāciju gan finansiāli, gan arī, kā jūs teicat, tā slimnīca ir reģionāla slimnīca un ir drošības objekti, jo mēs zinām, ka mēs dzīvojam kara apstākļu laikā, mums ir nepieciešām tomēr saglabāt to visas funkcijas, ko patreiz slimnīca sniedz iedzīvotājiem. Un mēs sākam domāt ne tikai par Daugavpils slimnīcu, mēs sākam domāt vispār par slimnīcu pārvaldības uzlabošanu ārpus Rīgā. Tas nozīmē reģionālas slimnīcas, tas ir mazas slimnīcas. Un līdz ar to mēs gaidīsim arī audit, kas mēs prasījām no esošo valdi un esošo padomi, kur bišķīti bija tāds neliels humors, ka padome ir 3 vai 4 cilvēki, bet valdi ir 1 cilvēki. Tātad 4 cilvēki domā un viens pats vajadzētu realizēt ikdienas darbības. Tas arī nav normāli no pārvaldības pusē. Tāpēc tik izvērtēt situāciju tuvākā laikā un mēs paskatīsim kopumā uz visas Latvijas slimnīcas, kas ir ārpus Rīgā reģionālas slimnīcas, jo pēc datiem katra slimnīca arī ir kaut kāds mīnus vai kaut kādu parādi. Un šajā gadījumā kara laikā ir nepieciešams izvērtēt nopietni šīs slimnīcas tīklu pārvaldību, un pēc tam mēs lemsim, kāda veidā valsts var iesaistīt katru rajonu. Šis minētais 7,6 miljonu eiro atbalsts Daugavpils slimnīcā ir iespējams? Tas nav kā atbalsts, tas ir parāds, tas ir mīnus. Tā kā, nu, un tur es saprotu, ka nu, noteikti valsti, ja mēs paņemsim lēmumus iet pārņemt to slimnīcu, tad valsti kaut kāda summa ir nepieciešama maksāt, lai vienkārši šai slimnīcā turpinat strādāt. Ko nozīmē, ja valsts savā pārvaldībā pārņem slimnīcu un vai tas, nu, varbūt, ka jau vairs draud tikai ne tikai par Daugavpils slimnīcu runājot, jūs jau pieminējāt arī, ka skatīsiet cik. Jakapili, piemēram, Jakapili arī ir situācija nav tik laba, es arī biju Jakapili pirmdien un arī tur ir parādi mīnusi. Arī es esmu dzirdējis gan arī par Kuldīgu, par daudz slimnīcas, kur arī ir problēmas ar finansējumu. Un tomēr, ja mēs gribam efektīvi un mēs gribam, lai reģionāla slimnīca sadarbot kopā, tad nepieciešam, lai valsti pārņemt daļēji. Tas nozīmē, ka mēs valsti kaut kāda veida no kapitāla dāla mums ir jāpaņem, lai vienkārši valsti būs iespējami arī lemt par izmainām, un lai mēs varēsim arī dabūt labāk sadarbības starp visas slimnīcām. Mhm. Jo šeit arī palīdzēs nākotnē būt pieejami speciālistu kvalitatīvā pakalpojuma, kas ir nepieciešama ārpus Rīgā, jo visi koncentrē uz Rīgas, un mēs redzam, ka universitāte klinikas ir pilnas, gultas ir pilnas, un tā arī nevajadzētu būt. Mums arī nepieciešama, lai būtu arī kvalitatīva pakalpojuma arī ārpus Rīgā. Un līdz ar to mēs arī paralēli pie šī slimnīcas profilēšanas, teiksim tā, jā. Un mēs veidojam arī metodiski centri, lai vienkārši būtu kvalitatīvāk ārstēšana un būt vienoti algoritmi visas Latvijas slimnīcas, lai pacienti jūst drošāk vienalga, kur viņš ir. Vai Daugavpilī, vai Ventspilī, vai Kuldīga, vai Rīga, vai Jakapili vienalga. Jūs minējāt, ka gaidāt šos auditu rezultātus par reģionālām slimnīcām mazajām. Kad šie auditu rezultāti būs? Mēs ne par visam. Es vairāk par Daugavpilī patreiz, jo viņi ir vairāk to akūti jautājums, bet es jau turpināšu braukt visu oktobri un novembri. Es domāju, ka vis
visticamāk, līdz novembri beigām es būšu savā vizīti visas slimnīcas, vismaz reģionālas un dažas no mazas slimnīcas. Mm-hmm. Parunāsim ar pašvaldības vadītājiem, runāsim ar slimnīcas vadītājiem par nākotni sadarbību, kā valsts var nākt klāt un kā mēs varam arī uzlabot to pārvaldību un uzlabot kvalitāti un arī, protams, pakalpojumu pieejamību. Jo mums arī ir jādomā nākotni, kā arī varam uzturēt šī šī slimnīca, konkrēta slimnīca, ilgtspējas, ja, un kā var attīstīties. Jo tagad ir daudz vietas, tas nav noslēpums, ka ir konkrētu, piemēram, speciālisti, it kā uz papīru mēs redzam, ka ir X vai Y speciālisti tur, bet tā pašā laikā, ja mēs braucam konkrētu laiku, tā speciālisti nav uz vietas, ja, un tas arī nav normāli. Ja. Tāpēc šīs jautājumi ir prioritāti, un mēs par to arī runāsim gan rudenī, gan nākamā gadā, jo noteikti tikai sadarboties visas slimnīcas ar Rīgu, vienoti vadlīnijas, vienots algoritmu, mēs varam dabūt drošākā veselībā aprūpes visi Latvijas iedzīvotāji. Vēl paturpinot par slimnīcām, jūs iepriekš esat paudis, ka varbūt ne visām slimnīcām ir nepieciešama padoma arī, pat nedaudz ironizējāt par to, cik tad liels svars un nozīme vispār ir slimnīcām, ka ir tāda padome. Es biju divas svarīgas slimnīcas, tad viena ir Stradina slimnīca, dažas nedēļas atpakaļ, un jā padome strādā, ļoti pilnvērtīgs. Un padomi funkcija ir stratēģija domāšanā. Un sakot līdzi notikumu ikdienas slimnīca, tas dara valde. Bet padomi tomēr jāsako līdzi problēmas, jādomā par stratēģiju, par attīstību nākotnē. Un ja padomi to nevar izdarīt labi, tas nozīmē, vai šī konkrēta padoma ir vajadzīgs. Un šeit ir jautājums arī, ka ja Daugava pili ir 3 vai 4, es aizmirstu, man liekam, 4 padomas locekļu, un viens cilvēks valdi, tas arī nav normāli. Ja būtu otrādi īstenībā, tad ir 2 padomi vai 3 valdes locekļi. Šeit jautājumi, ka viņi negrib maksāt otrais vai trešais valdes locekļis algu, bet padomi ir vai 3 vai 4 cilvēki arī apmaksāti, kur nav katru dienu darba, kā valdes locekļis, kur ir atbildīgi par ikdienas slimnīcas dzīvi. Jā, Stradiņa slimnīcā šī padoma ir šobrīd nomainīta un uz pagaidu, vai ir jau zināms, cik liels Eiropas Savienības finansējums, kas bija paredzēts līdz šī gada beigām, būs zaudēts? Ja nekā nemainīsies, jo vakar mums bija arī tikšanas gan ar jauna padome, gan arī ar esošo valdi, un tur ir vairāki varianti, labākais variants un sliktāka variants. Labākais variants patreiz, vislabākais variants ap 46 miljonu eiro, kur īstenībā izskatās, ka vislabākais variants patreiz es neticu, kā būs vislabākais variants, jo visi signāli, kas nāk no slimnīcas valdi un no būvnieku puse, izskatās, kā būvniecība uz priekšu neiet, kā vajag. Līdz ar to ir sliktāku scenāriju, kas tā varētu būt 60-70 miljonu eiro. Katru dienu, diemžēl, mēs redzam, ja nenotik konkrēta darbības būvniecības laukumā, tad tas summa aug. Un tas arī jautājums. Cik padomi un valdi arī dar savu darbu laicīgi, lai nebūtu tādu zaudējums. Ja būtu, piemēram, janvāri sākumā, mēs varējām uzzināt visi tās jautājumi, ka tomēr nenotika uz priekšu to būvniecībā, tad iespējams ministrija kā kapitāla dāla turētāja varēja pieņemt citādāk lēmumus un nebūs jāzaudi milzīgu naudu, kur varētu virzīt laicīgi, uz citiem projektiem, ko šobrīd mēs nevaram virzīt, jo neviens nevar iegūt miljoni 2 mēnešu laikā līdz 31. decembrī. Nav iespējams. Mm-hmm. Ja mēs šodien runājām intervijā arī ar Valdi Keri, mediķu arotbiedrības vadītāju, jums šodien plānot tikšanās arī ar viņu. Viņš vismaz tā izklausījās, ka cerīgi izsacījās par to, ka ir iespējams izvairīties no mediķu streika. Viņš arī minēja par to, ka it kā iespējams ir panāktā vienošanās par dažādām papildu naudām, tieši algām. Tas, ko es gribu jautāt, 275 miljonu eiro, tas, kas ir paredzēts nākamā gadā kā papildu veselības aprūpei, tas ir klāt tiem 1,6 miljardiem, kas ir tas pamats šī gada budžetam, vai tam 1,8 miljardiem, kas, teiksim, ir šī gada budžets jau ar tiem papildinājumiem? Nē, 1,6 ir bāzes budžets, un šogad
beigas bija 140 miljoni piešķirta klāt. Līdz ar to tas 101,74 šogad apmēram bija. Nākamā gada būs 1,895, nu 1,9 miljārdi apmēram. Tas nozīmē, no 275, kas būs nākamā gada bāzes, ir 140 arī iekļauti iekšā. Pēc būtībā mēs šī gada visi finansējumi, kas bija, nākamā gada plus apmēram 135 miljoni klāt atnāca. Ja? Jo šī 141 miljoni eiro viņi bija vienu reizēju maksājums. Un lai mēs varam turpināt no nākamā gada, no 1. janvāri, visas pakalpojumi, visi, piemēram, ēdināšana cenas, ko valdība no 3 eiro palielināja līdz 7 eiro nu, ēdināšanā jā, dienā, lai varam turpināt, tad mums ir nepieciešama arī sākt 1. janvāri ar papildus pie 1,6 miljārdu, kas ir bāze, ar 170 miljonu eiro. Tas cik reāli vēl papildu vajadzētu nozarei? No nozarei ir jābūt vismaz 12% no valsts budžeta izdevuma. Ja? Un šobrīd tā ir pēc PVO formulas. Ja? Jo zemāk nekā 12% tas nozīmē nozarei ir milzīgas problēmas. Ja ir vairāk, tad ir problēmas, bet netik akūti. Un šobrīd mēs esam tuvi 12%. Ar šito te summa, kas ir 1,9 miljārdu apmēram nākamā gada budžeta, mēs varam pateikt, ka mēs esam 11,8%. Nu, tuvu 12%. Līdz ar to es ceru, ka nākamā trīs gada līdz saimas vēlēšana, nu, trīs gadi palikt, tad tur ir nepieciešama arī pieaug vairāk nekā virs 12%. Nu, līdz 13% būs ļoti ideāli, ja mēs varam dabūt 500 vai 600 miljonu eiro trīs gadi laikā. Bet, protams, tas ir atkarīgi no situācijas, kas notika, redzēt, pasauli tagad mainas ļoti strauji un ekonomikā arī. Jo vairāk izaugsmi, jo vairāk naudu mēs varam paprasīt. Vai jūs zināt, vai mēs varam salīdzināties ar kaimiņiem, kāda situācija ir pie viņiem? Dzirdēts arī, ka viņi prasa papildu. Jā, to, ko mēs visu laiku Latvijā pieņemam Igaunijā kā izsīlu sistēmu un Lietuva arī, ka ļoti labi strādā, izrādās arī tomēr to arī sistēma arī nepieciešam tur pārskatīt, tā kā es tā saprotu. Un arī tur bija vairākas reizes, kur valdībā iesaistā ar papildus finansējumu. Šobrīd, diemžēl, neviena sistēma pasaulē nestrādā ļoti labi publiska sektora, jo tauta nu, noveco, mums cilvēki slimo vairāk, un līdz ar to cilvēki dzīvo ilgāk un nepieciešam vairāk finansējumu veselības budžeta. Laboratoriskie pakalpojumi iedzīvotājiem līdz šī gada beigām tiks nodrošināti pilnā apmērā? Jā, noteikti. Un arī uz nākamā gada mēs rēķinājam arī no budžeta papildus, lai iedzīvotāji nejūt. Vismaz tā vienīga vieta, kur iedzīvotāji iet un nevajag gaidīt rindas jā, kā uz pakalpojumu. Un kā ir ar zāļu cenu samazinājumu iepriekšējā reizē, ka viesojāties pie mums, teicāt, ka tas arī jums ir būtisks jautājums, kā sokas attīstība šajā jomā. Jūs šķiet, ka tas tāds ļoti nu, nepopulārs lēmums varētu tas būt. Tas nav populārs, un es arī dzirdēju joki no kolēģiem, jums vajag apsāc hosam un runot mašīnā, un es teicu, es nebaidos, es darīšu to jautājumu, realizēšu šī jautājumu un idejas, ka zāles ir jābūt tāpat kā Lietuva un Igaunija. Mums ir dārgāk medikamenti Latvijā. Par cik dārgāk. Mums ir dārgāk nekā Igaunijā? Nu, atkarīgi. Nu, ir daži procenti pa 30, 40 un 50. Kādreiz mēs redzam, piemēram, sociālais tiklot cilvēki, reko, ir Lietuva maksā konkrētu medikamentu, piemēram, 10, 12 eiro, bet Latvijā 17 eiro vai 20 eiro. Jā. Tas nozīmē gandrīz divi reizi. Jā. Un šeit ir, mēs jau sākām, jau no pirmā dienā, kad es biju sāku strādāt veselības ministrijā, es prasīju no farmācijas departamentu, lai analizētu šī jautājumu, gan arī par kompensējumu sarakstu. Revidēšanā un arī nu, pievienot jauni medikamenti, inovatīvi medikamenti, gan arī par to, ka mums iesamazina cenas. Līdz ar to mums jau sākas pagājušā nedēļa vairākas tikšanas gan ar ražotāju, gan ar lielturgotāju. Nākamā nedēļa turpināsim un noteikti novembrī būs ļoti intensīvi darbi ar kolēģiem, ar nozari, lai viņi saprot, ka tomēr pelnīt var, bet nevajag pelnīt tik daudz, ka vienkārši mūsu Latvijas iedzīvotāji nevar nopirkt savu medikamentu. Jo vai Latvijā farmācijas nozare vispār atklāja savus peļņus? Nu, mums ir kaut kāda dati. Nu, pirmīgi, protams, mēs nevaram visu uzzināt, jā, jo ir kaut kāds arī biznesa noslēpumi. Jā, vai, bet kopumā mēs varam arī paši rekināt, salīdzinot ar kaimiņu valsti un Latvijā, cik tā summa ir, nu, ir milzīgā. Un tāpēc es arī negaidu, ka man būs labas dienas ministrēšanas jā, laikā, īpaši no šai nozari. Bet es ceru, ka viņi arī būtu sapratīgi un saprot, ka mums tomēr ir kara stavokļi un drošības situācija valsti
reģionu, rajonā. Mums nepieciešams, lai iedzīvotāji vismaz var nopirkt savu medikamentu, jo visvairāk naudu Latvijas iedzīvotāji tērē pie medikamentiem. Un mums ir plāni, man arī ir, ja kāds prasīs, es tikai runāju, nē, mēs darām, mēs strādājam, varbūt es nevaru atklāt pilnīgi tādi risinājumi, ko es redzu, bet mums ir vairāki varianti, ar ko mēs varam iet un runāt ar nozari, un es ceru, ka līdz gada beigam jāiet ārā ar ļoti pozitīvi ziņas, ka nākamā gada vajadzētu samazināt medikamentu Latvijas cenas, un tā ir ļoti, ļoti prioritāte man. Es bez šī jautājuma nekur neiešu uz priekšu. Vēl būtisks jautājums arī ir par alkohola patēriņu. Mūsu kaimiņiem atkal, ja mēs salīdzināmies Lietuvai, ir tāds ļoti iedvesmojošs stāsts. Viņi no OECD valstu vidū no zemākās pozīcijas ir tiešām samazinājuši strauji alkohola patēriņu valstī, bet tas nav stāsts par mums. Un mums arī kolēģi gan Panorāmā, gan no Latvijas radio veido šos sižetus par to, cik, nu, cik sliktā pozīcijā Latvija ierindojas, respektīvi mēs esam negatīvā topa augšgalā. Tad jautājums jums, ko jūs esat iecerējis darīt, lai būtiski samazinātu alkohola patēriņu Latvijā? Mums ir tagad Saeimā pirmais lasījums bija likums, kur ierobežo gan arī reklāmas, gan arī mēs arī īstenībā, no, kad es biju Saeimas deputāti daži mēnesi atpakaļ kopā ar kolēģiem no Jauna vienotība, mēs iesniedzam vairāk priekšlikumi par arī vecums no 18 līdz 20 gadu vecumā, gan arī par netirgot, piemēram, alkoholu, benzīna tankas, gan arī par darba laiks, līdz cikiem var arī tirgot. Šī jautājuma mēs paņēmam no Lietuvā un no Igaunijā, un mēs likam iekšā ka priekšlikumu likumā, kur tagad rīz sociāla darbieta komisija sāk strādāt ar priekšlikumiem uz otru lasi. Jums, un es ceru, ja nākamā gada var pieņemt šīs likums, tas arī daudz palīdzēs, jo es vakar redzēju Latvijas televīzijas sižete, ka tur tiešām pēc šī ierobežojuma samazināt patēriņš, jā, pat 3 litri katram iedzīvotājam un cilvēkam, tas ir diezgan labi, jā. Un protams, otrs jautājums arī par cenām, par akcijas nodoklis. Jūs varbūt dzirdējat, ka arī veselības ministrija prasī, lai būtu divreiz vairāk to akcijas nodokli nekā esošā finanses ministrijas priekšlikumi. Nu, es saprotu, ka 3 gadu laikā tik palēlināt katru gadu, līdz ar to, nu, paralēli ar šim likuma projektu, kas atrodas Saeimā, mēs varam runāt pēc 3 gadiem, ka tomēr Latvijas iedzīvotāji arī mazāk lieto alkoholu, jo pēc būtības alkohola, tāpat kā cigareta, viņš ir kaitīgs organizmam. Un tas arī mēs redzam ikdienas, cik apmēram maksāt budžetā dēļ tā, ka cilvēki lieto alkoholu, apmēram ap 55 miljonu eiro par to, ka mēs ārstējam cilvēku, kas lieto daudz alkoholu. Izaicinājumu daudz, lai izdodas īstenot arī šo, un lai šodien veiksmīgas sarunas arī ar arodbiedrību un izdodas izvairīties no mediķu. Būs labi. Būs labi. Paldies. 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 Paldies.